Akciju sabiedrības Latvijas valsts meža kokaudzētavā Podiņi nepārtraukti tiek attīstīta videi draudzīga un inovatīva pieeja mežsaimniecībai. Jaunākā no tām ir robotizētā stādu apstrāde ar videi draudzīgu vasku, izmantojot praktiski unikālu Norvēģijā iegādātu iekārtu, tādas pieejamas visā pasaulē vien divas. Kā zinām, visur Eiropas Savienībā tiek aizvien vairāk mazāk izmantoti augu aizsardzības līdzekļi, visi insekticīdi, tad visā pasaulē arī meklē alternatīvas metodes, kā aizsargāt šos mazos stādiņus pret kaitēkļiem. Tad stādiņi tiek salikti uz konvejiera, konvejieris automātiski padot šos stādus uz priekšu, tātad divas pusautomātiskās robota galvas šo stādiņus satver un iemērc šķidrā vaskā. Vaska temperatūra tajā brīdī ir 80 grādi. Ja? Un šādā veidā līdz pat 18 centimetriem no sakņu kakla stāds tiek apstrādāts ar šo vasku. Viņš ir viskos, viņš arī padodas stādam augot un aizsargā šo stādiņu pret kaitēkļiem. Apstrādes mērķis ir aizsardzība pret meža kaitēkļa priežu lielā smecernieka bojājumiem. Metode dot iespēju droši, bez videi un cilvēkiem kaitīgu pesticītu lietošanas efektīvi aizsargāt stādus vismaz divas sezonas, salīdzinot ar ķīmiskajiem preparātiem, kur iztur vien pāris mēnešus. Stādu aizsardzība pret to briesmoni, mazo kukainīti priežu smecernieku ir ļoti, ļoti aktuāla Anglijā, Irijā, Skotijā un Zviedrijā, Norvēģijā, Somijā, arī Baltijā. Tad līdz ar to, ejot uz videi draudzīgākām tehnoloģijām, tad šī ir tā, ar ko Eiropa šobrīd nodarbojas, pie kā ļoti daudz zinātnieku strādā, lai šo metodi atstrādātu, jo mēs arī šobrīd nevaram visus stādus apstrādāt ar šīm metodēm, jo iekārtām nav tik ļoti liela jauda, lai mēs visus šos miljonus apgrozītu vienā gadā. Līdztekus kokaudzētavā radīts inovatīvs stādu veids, kā elsakņu stādi ar uzlabotu sakņu sistēmu, proti siltumnīcās un āra poligonos, īpaša dizaina stādu kastēs ar nelielu izmēra šūnām izaudzē ietversējiņus, kurus pēcāk izstāda uz lauka. Kasetes speciāli taisītas ar ievotām maliņām, lai šīs saknītes augtu taisnas. Šeit ir sānu spraudziņas, kas šīs saknēm neļauj nākt ārā, viņas tiek nogrieztas un viņas kompakti veidoja šajā veido sakņu kamoliņu. Ja mēs agrāk audzējām šos klasiskos kaisakņus 2, 3 līdz pat 4 gadiem audzējām uz lauka un tad varējām realizēt mežā, tagad mēs šos stādus realizējam 2 gados. Kādreiz tika pieminēti tādi 75 līdz 80% ieaugums, tad tagad ir tie 90% ieaugums un līdz ar to vajag mazāk atgriezties mežā un papildināt šīs platības. Mēs esam kļuvuši ļoti atpazīstami Skandināvijas tirgu pamatā Zviedrijā, kur arī no Podiņiem šie uzlabotie stādi ar uzlaboto sakņu sistēmu ir ļoti pieprasīti un Zviedrijiem viņi ļoti patīk. Kokaudzētavā nemitīgi rūpējas arī par stādu ģenētisko potenciālu. Stādu audzēšanai iegūst koku sēklas īpašās selekcionēto egļu, bērzu un melnaukšņu sēklu plantācijās, tādējādi dodot iespēju nākotnes mežaudzes veidot ātraudzīgākas un līdz par 20% produktīvākas. Mūsu kopējais stādu apjoms Podiņu kokaudzētavā ir 10 miljoni pagājušajā gadā ir sasniegts, laikam tas lielākais apjoms realizēto stādu pēdējos gados. Ja kopumā par sēklām stādiem runājam, tad mēs esam realizējuši 52 miljonus stādu pagājušajā gadā, ko aptuveni šo pašu apjomu arī plānojam šogad realizēt. Un katra cēluma vietā, es domāju, mēs iestādām vismaz 5 jaunos kociņus. Jāuzsver, ka kokaudzētava Podiņi, kas dibināta 1967. Gadā un intensīvi attīstījusies nodibinoties Latvijas valsts mežiem, iekļauta Vidzemes inovatīvāko uzņēmumu vidū, kuru veiksmes stāsti apkopoti ceļojošajā izstādē, kas šobrīd skatāma Lubānas kultūras namā. Taču, kā uzsver Podiņos, ceļš uz attīstību ir nemitīgs un pieaugot pieprasījumam, jāaug arī piedāvājumam. Mēs vēl paplašināmies, būvēsim vēl vienu jaunu siltumnīcu 25 reiz 100 metri, tātad 2500 kvadrātmetri, no ar ko mēs varēsim savu ražošanas apjomus palielināt vēl pa 2,5 miljoniem stādu, realizējamie stādi.
Nu, un blakus siltumnīcai būs vēl stādu pieaudzēšanas poligons, kur šie stādi pēc tam pirmās aprites stādi tiks tālāk pieaudzēt pirms izstādīšanas laukā. Būvniecības darbu noslēgums paredzēts maija nogalē. Līdz ar to ir cerība otrās aprites sējai arī jaunajā siltumnīcā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.